Jā, labdien! Kā jau Toms minēja, man sauc Inga Liena Sandžurevska un es pārstāvu elektromenergo efektivitātes centru. Un tad tā noslēdzošā tēma, par ko šodien pastāstīšu, ir tieši darbinieku izglītošana energoefektivitātē gan vairāk un to iesaistas veicināšana. Sākšu ar, nu jau pirms 200, vairāk kā 250 gadiem izskanējušu teicienu Benjamina Franklina, ka investment in knowledge pays the best interest jebšu, salīdzinot ar citiem ieguldījumiem, tieši ieguldījumi izglītībā un zināšanās ir tie, kas sniedz vislielāko atdevi un arī labumus. Un kā mēs energoefektivitātes centrā ticam, ka izglītot sabiedrību tā ir ilgtspējīgas attīstības atslēga. Un... Ja runā par pašu energoefektivitāti, tad tāds atgādinājums, ka energoefektivitāte nozīmē energoresursu liederīgu izmantošanu, nezaudējot komforta līmeni. Drīzāk tā ir iespēja komforta līmeni paaugstināt, gūt arī finansiālu ietaupījumu un būt, protams, arī draudzīgākiem videi un domāt arī par nākamajām paaudzēm. Tas, ar ko sākt... Tā ir patēriņa analīze, tātad datu ievākšana, un tad mēs šos datus analizējam, lai mēs saprastu, kas ir tās jomas, kurās mums patēriņš ir vislielākais un kur būtu iespējams arī ietaupījums. Tad jau nākamais solis ir esošo iekārtu apkope, jo nevienmēr tad, ja kaut kas strādā, tad tas nozīmē, ka šī iekārta strādā efektīvi. Principā gandrīz visām iekārtām ir nepieciešama regulāra apkope, lai tās strādātu tā, kā tas ir paredzēts. Tad nākamais solis, kurā es ticu, ka uzlabojumi ir iespējami principā visiem, gan mājasaimniecībās, gan arī uzņēmumos, tas ir gaidīšanas režīma samazināšana, un tad tas solis, par ko šodien arī vairāk pastāstīšu, ir darbinieku izglītošana. Jo, kā jau iepriekš minēja, no darbiniekiem var būt atkarīgs ļoti daudz, un ir arī atkarīgs ļoti daudz. Kāpēc tad darbiniekus izglītot? Tas, ko gribētos teikt, ka izglītoti darbinieki noteikti būs arī tie, kas sapratīs, kāpēc tiek veikti kādi jauni pasākumi uzņēmumā, un ka šādi energoefektivitātes pasākumi nozīmē nevien finansiālu ietaupījumu, bet ka tā ir arī tomēr rīcība, kas būs draudzīgāka videi. Un ja darbinieki ir iesaistīti un izglītoti, tie arī būs tie, kas spēs pieņemt pareizus lēmumus ikdienas darbībās, piemēram, rūpēties par pareizu telpu temperatūras regulēšanu, ierīču izmantošanu un citos jautājumos. Un kopumā es teiktu, ka tā ir tāda pozitīva uzvedības kultūra, kas ceļ darbinieku labsajūtu un produktivitāti un tad noteikti ilgtermiņā atmaksājas arī pašam uzņēmumam un sabiedrībai kopumā. Ieskatam padalīšos ar tādiem dažiem nelieliem paradumiem, ko katrs varam principā veikt jau šobrīd, un tādam ieskatam par to, cik patiesībā vienkārši ir iesaistīties šādos energoefektivitātes pasākumos un nedaudz piedomāt arī ikdienā. Jo ar tādiem ikdienišķiem paradumiem ir iespējams gūt pat 10% ietaupījumu no kopējā elektrības patēriņa. Tātad šis ir tas ietaupījums, ko ir iespējams iegūt pat neveicot tādas ļoti lielas investīcijas, bet vairāk ar tādiem ikdienišķiem soļiem paradumiem. Un tuvojoties augstākai sezonai, ziemai, aicinu paskatīties arī jūs, kā izskatās radiatori darba vietā, mājās. Iespējams, ir nepieciešams tos notīrīt no putekļiem, bet vairāk tieši šobrīd gribu pastāstīt par telpu apsildes kontrolēšanu, ja tā nav automatizēta, kā tika stāstīts iepriekš, bet ja tā ir manuāla. Un tāda situācija no dzīves, ko redzējām kādā uzņēmumā, ka ir ziemas sezona, darbinieki, protams, arī jūt nepieciešamību pēc svaiga gaisa, jo tas ir īpaši aktuāli tieši ziemas sezonā, kad varbūt vairāk piemirstās par telpu vēdināšanu, bet šajā situācijā uzņēmumā loks tiek turēts pusatvērts principā visas dienas garumā. Un, protams, tas nozīmē, ka telpā ienāk augstums, un tas, kas ir tāds nākamais solis, ko cilvēki dara, tā ir radiatora noregulēšana uz karstāko temperatūru, kādu vispār ir iespējams, tātad piecinieku. Un gribētos teikt, šis ir tāds
tiešām izcils piemērs, kā nevajadzētu darīt. Ja mums ir nepieciešams telpu vēdināt, tad logus atveram pilnībā, paši no telpas izējam un vienlaikus daram to sinhronu, tātad arī radiatorus noslēdzot uz mazāko siltuma režīmu, un tad, kad esam atpakaļ, logus aiztaisam, un telpā gaiss ir apmainījies, un tā ieteicamā temperatūra, kurai vajadzētu būt dienas laikā, ir 20 līdz 22 grādi, un tad naktī prombūtnes laikā ieteicams būt šo temperatūru samazināt par 3 līdz 4 grādiem. Nākamā kategorija, kas īstenībā arī sastāda birojos iespējams salīdzinoši lielu daļu, aptuveni 20% iespējams no elektrības patēriņa, ir apgaismojums. Un ja mēs katrs visdrīzāk atceramies apgaismojumu izslēgt, piemēram, darbdienas beigās izejot no telpas, tad atgādināšu par tām telpām, kuras iespējams izmantojam mazāk, piemēram, sapulču telpas, atpūtas zāles, Par tām arī jāatcerās, jo iespējams tie ir tie brīži, kad mēs paļaujamies uz kolēģi vai kādu citu vai vienkārši piemirstam. Tā kā arī tajās apgaismojumi ir nepieciešams izslēgt. Un tad vēl tāda tiešām pavisam vienkārša lieta, ko izdarīt, ir pareiz datoru izslēgšana. Tātad datoriem ir pieejams tāds miega režīms, sleep mode, kas ir lielisks palīgs tad, ja darbu ir jāpārtrauc uz īsu brīdi, piemēram 15 minūtēm, tad varam izmantot šo režīmu, bet tas nebūs labākais veids, kā datoru izslēgt uz ilgāku laika periodu, piemēram uz visu nakti atstāt darbu miega režīmā, tas turpinās tērēt elektrību, un tad gan labāk atcerēsimies par veco labo izslēgšanas pogu un izmantosim to. Nu, un tad pavisam īsi vēl par gaidīšanas režīmu, par ko minēju arī sākumā. Ārzemēs veiktā aptaujā ir noskaidrots, ka vairāk nekā 80% gadījumu darba vietās ūdens automāti, kafijas automāti un arī citas iekārtas tiek atstātas gaidīšanas režīmā principā cauru dienu. Un, protams, visu mēs slēgt ārā nevaram, tas ir jāsaskaņo ar darba devēju, bet iespējams šis ir tāds solis, ar kuru sākt, saruna ar darba devēju par, piemēram, tiem pašiem ūdens automātiem, kafijas automātiem, ka iespējams varam izmantot viedās rozetes, pagarinātājus vai arī šo veidot kā jaunu paradumu, kurā iesaistīties darbiniekiem šo ierīču izslēgšanā. Un tad vairāk par to, kā iesaistīt darbiniekus un kā šos jaunos paradumus iedzīvināt. Tas, ko gribas teikt, tas ir darbinieku apmācības, jo, lai kaut ko jaunu mēs uzsāktu, darbiniekam ir jābūt izglītotam un informētam par to, ko tad īsti darīt un kā to darīt pareizāk. Darbinieku apmācības ir iespējams vadīt gan attālināti, gan klātienē, skatoties pēc tā, kas ir jums ērtākais veids. Bet pēc mūsu pieredzes ar apmācībām vien nepietiek, jo tas, ka informācija ir bijusi, tas nenozīmē, ka darbinieki to atcerēsies. Tas, kas ļoti labi strādā, tie ir ikdienišķi atgādinājumi, jo, ja mēs vairāk kaut ko redzam, tad mēs vairāk arī atceramies. Un jauni paradumi tie noteikti prasa arī laiku. Cilvēkam par vienu lietu ir jāpiedomā no 30 līdz 60 reizēm, lai tā kļūtu par paradumu. Līdz ar to, ja mums ir ikdienā kādi atgādinājumi, ko mēs konstanti redzam, tad pastāv noteikti lielāka iespējamība, ka mēs to arī darīsim. Nu, un tad tāds trešais bloks, tas ir dažādas iesaistas aktivitātes, kā piemēram sacensības konkursi. Un ja mēs runam tieši par tādiem energoefektivitātes pasākumiem, tad tas, ko mēs iesakam, ir šos pasākumus kombinēt ar citiem darbiniekus iesaistošiem pasākumiem, aktivitātēm, kā piemēram vidas saudzēšana, veselīga dzīvesveida aktivitātes un citas motivējošas programmas, kas var iet soli solī viena pēc otras vai arī paralēli, un piemēram tajās iesaistīt arī tādu sacensības garu, piemēram kādu punktu vākšanu, un tā, lai šīs aktivitātes notiek konstanti. Un tas, kas motivē darbinieku, ir jāsaprot, ka
Nevienmēr tā būs naudas izteiksmes balva vai bonusi. Tas, kas ļoti labi strādā, tie ir spēļošanās elementi un tās pašas jau tikko minētās sacensības, punktu vākšana, redzēt labos piemērus un tas arī iesaista darbiniekus pēc tam. Ja viņi neiesaistījās iepriekš aktivitātē, tad bieži vien redzēt, ka kolēģim veicas labi, ir ļoti laba motivācija darīt arī pašam. Tātad arī akcentēt, piemēram, efektīvākos darbiniekus, sacensties nodaļu starpā. Un galu galā tas, par ko neaizmirst, tā ir atgriezeniskā saite. Jo darbinieks vēlas just novērtējumu. Un tad beigās tā ir rezultātu paziņošana, iespējams apbalvošana. Un tas, par ko gribas atgādināt arī, ja darbinieks ir iesaistījies, tad noteikti vajadzētu viņam piedāvāt iespēju arī izteikties un galvenais arī uzklausīt. Un, protams, tad, kad tas ir uzklausīts, arī apsvērt darbinieka ieteikumus, kas viņam šajā procesā ir radušies. Jo tikai tādā veidā darbinieki jūtas novērtēti un redz savu sniegumu tāda kopējo mērķu labā. Tas, ko mēs kā elektromenergo efektivitātes centrs piedāvājam, ir dažāda informācija portālā, kas ir gan par to, kā samazināt elektroenerģijas, siltumenerģijas, ūdens, patēriņu un daudz kas cits. Tāpat arī piedāvājam apmācības tiešsaistē, webinārs, ko pašlaik skatieties, un arī testi, un apmācības klātienē. Tātad semināri, un tas, kas mums ir tāds salīdzinošs jaunums, ir stratēģijas spēle Energo Pols, kur darbiniekiem ir iespēja iejusties valdes lomā un redzēt, cik tad viegli vai sarežģīti ir pieņemt lēmumus energoefektivitātē un cik daudz lietas ir jāapsver šos lēmumus pieņemot. Un tad visbeidzot piedāvājam arī energoefektivitātes ekspertu konsultācijas. Un tas viss atrodams mūsu mājaslapā elektrum.lv/energoefektivitāte un tad tur arī noteikti aicinu jūs ieskatīties. Un galā gribas teikt, ka uzņēmums nevar būt efektīvs bez efektīviem darbiniekiem. Paldies jums par uzmanību un tad ceru, ka kopā spēsim sasniegt izcils rezultātus energoefektivitātē. Paldies!